Re, viss ēters ir te! Rīts ir silts visā Latvijā, mākoņi ir daudz un dažviet arī ir gaidām tātad īslaicīgi nokrišņi, bet galvenokārt tātad lietus gaidāms valsts austrumos. Mākoņi šodien daudz, pūtīs lēns vējš un dažviet var sabiezēt migla, kā arī dūma, kas saglabājas dienas pirmajā pusē un diena būs silta, jo gaisa temperatūra Latvijā paaugstināsies līdz plus 9, plus 14 grādiem Zemgalē un vietām Kurzemē gaisa iesils pat līdz plus 15 grādiem. Un arī šodien vietām varam sagaidīt kādu siltumu. Rekordu. Rīgā arī dienas laikā var nedaudz smidzināt, diena būs silta, termometrs stabiņš svārstīsies ap plus 14 grādu atzīmi un arī galvaspilsētā saglabāsies lēns vējš. Tālākajās dienās lielas izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim. Siltums, kas šobrīd atrodas Dienvidu Eiropā, nedaudz arī pietuvosies mums un noķersim tādu nelielu siltumu astīti un gaisa temperatūru piekdienas naktī 9-12 grādi, bet dienā 12-15 grādi, savukārt sestdien 10-13 grādi naktī un 12-15 grādi dienā. Arī nedēļas izskaņā tātad ir gaidām pavisam nelieli īslaicīgi nokrišņi un, ja runājam par brīvdienām, tad šobrīd prognozes liecina, ka no brīvdienām sestdiena būs lietaināka, bet siltāka. Turpretī svētdienas saule debesīs jau parādīsies krietni vairāk, neliela nokrišņa gaidām tikai naktī, bet nakts un diena jau kļūs nedaudz vēsāk